Cilvēka nieres ir svarīgākais urīna izvada sistēmas orgāns, kurš attīra organismu. Tās ne tikai izvada urīnu, bet veic arī virkni citu svarīgu funkciju. Nierakmeņu slimība dēvē par civilizācijas vai pārēšanās slimību. Ir zināms, ka valstīs ar sliktu ekonomisko situāciju cilvēki ar to gandrīz nemaz nesirkst, bet attīstītajās valstīs slimo apmēram 4% iedzīvotāji. Ar nierakmeņu slimību slimo pat bērni. Nierakmeņu veidi ir dažādi, pamatā visi akmeņi ir jaukta tipa, bet kāds no ķīmiskās sastāva akmeņiem ņem pārsvaru. Un tātad tie ir kalciju kaļķi saturošie akmeņi, kalciju oksalāti, kalciju fosfāti un kalciju nesaturošie akmeņi, kas ir urīnskābes akmeņi. Īsts skaidrības vēl joprojām medicīnas zinātnē nav, no kā veidojās akmeņi, bet ir ļoti nopietni pētījumi, kas pierāda gan iedzimtības faktoru lomu akmeņu veidošanā, tie ir tie saucamie vairāk cisteīna akmeņi, bez tam uzturs, ko pacients pārsvarā lieto uzturā kādu veidu pārtiku, un ļoti nopietni ir uzņemtā šķidruma daudzums. Preparāts Rovatinex stimulē urīnu izvadu un atslābina urīnvadas spazmas, tā veicinot arī nierakmeņu izvadi. Rovatinex uzlabo nieru funkcijas un asinsriti. Cīnās ar baktērijām, kuras izraisa urīnceļa infekcijas. Rovatinex var nozīmēt slimniekiem pēc nierakmeņu operācijas, lai novērstu jaunu nierakmeņu veidošanos. Nierakmeņu lēkumi, tās ir ļoti izteiktas sāpes mugurā, sānos, nieru rajonā. Sāps var tikt pavadīts ar sāpu izstarojumu uz vēderu lejas daļu, uz dzimuma orgāniem. Sāpes var būt pavadītas ar vēmšanu, sliktu dūšu, pat caurēju kādreiz var būt. Un sāpes rada šis konkrements, akmentiņš, kas ir izkustējies. Rovatinex šķīdina urīnceļu akmeņus, atvieglojot to izvadīšanu, mazina urīnvadu spazmas, ārstē iekaisumus un veicina divreizi.